Nu tā, miļie draugi, esam mazliet iestiprinājušies, es tā gribu cerēt, un esam gatavi turpināt mūsu kopīgo ceļu. Ja pirmajā pieturs stacijā, pirmajā lekcijā mēs apstājāmies vairāk pie cilvēka un pie tā, ko, kam ir jānotiek mūsos, lai mēs kā dzimuši dabiski egoisti varētu piedzīvot kādas pārmaiņas un transformāciju. Tad šajā otrajā stundā, kas ir mūsu rīcībā, es gribu, kā jau solīju, vairāk pievērsties tam ļoti interesantajam periodam baznīcas gadā, kurā mēs šobrīd atrodamies. Proti šī kontemplācijas diena ir tieši pa vidu, ja tā var teikt, starp vasaras svētkiem un priekšā stāvošajiem trīsvienības svētkiem. Un vasaras svētku laiks baznīcā ir vienmēr bijis tāds ļoti priecīgs, ļoti gaišs, ar ļoti lielu akcentu uz to, ka mēs iegūstam vienu jaunu elpu, vienu jaunu iedvesmu savai dzīvei. Un tas notiek tā pavisam vienkāršot sākumā, to paskaidrojot caur to, ka mēs atklājam pēkšņi Dievu pilnīgi visos mūsu dzīves brīžos. Tas ir viens veids, kā paskatīties uz to, kas notika ar mācekļiem vasarasvētku notikumā. Proti, tad, kad viņi bija izgājuši cauri ļoti dažādām pretrunīgām pieredzēm, kur sākumā viņi ierauga Jēzu un notic viņam, un viņos ir liela sajūsma par to, ka mēs iesim, būs un notiks, tad viņi iet cauri totālam sabrukumam, kur pēkšņi izrādās, ka tauta un reliģiskie vadoņi Jēzu nepieņem, un viņš tiek atstumts un nogalināts ļoti dramatiskā veidā. Un tad atkal piedzīvojot, ka tomēr tas nav visa beigas, un ka īstenībā Jēzus ir dzīvāks par dzīvu, un piedzīvojot, ka viņš tagad ir kļuvis par kaut ko iepretī, kam tiek mērīta visa pasaule un visu cilvēku dzīve. Atsakot, izgājuši cauri ļoti dažādām pieredzēm, vienā brīdī mācekļi piedzīvo šo, manuprāt, ļoti vasarasvētkiem atbilstošo atziņu, ka tas viss nozīmē vienu lietu, ka lai kas manā dzīvē notiktu, lai kādi notikumi nāktu man priekšā, man ir jāzina, ka tajā visā vēl ar vienu Dieva klātbūtni un Dieva mīlestība darbojas. Vasarasvētku lielais prieks šīs nedēļas un priekšā stāvošā laika īstais aicinājums ir tieši šis. Ieraudzīt, ka nav tāda brīža, kad mēs būtu šķirti no Dieva. Cilvēks, kurš dzīvo ar šo apziņu, visu laiku apziņu, ka Dievs darbojas manā dzīvē un manī arī tagad, dzīvo svētajā garā. Dzīvo šajā nepārtrauktajā iekšējā vienotībā ar Dievu. Un vasarasvētki tāpēc ir tāda liela oda priekam, tāds liels pacēluma laiks, jo mēs atklājam, ka mēs esam bijuši vienmēr, mēs esam tagad un mēs vienmēr būsim kāda daļa no Dieva žēlastības pilnajiem plāniem. Un īstenībā es te varētu pielikt punktu, draugi, un sacīt vienkārši iesim pameditēsim par šo tēmu. Mēs vienmēr esam bijuši. Mēs esam pašlaik un mēs vienmēr būsim Dieva rokās. Tas, kurš to ir sapratis, iegūst absolūtu mieru, absolūtu drošību, absolūtu prieku un dzīvo pilnīgi citu dzīvi. Jo vasarasvētki tātad vai šis Dieva klātbūtnes pieredzes, totālās Dieva klātbūtnes pieredzes mirklis, māca mūs uzticēties arī turpmāk, ka tam, ko es nesaprotu, tam, kas man liekas ļauns, vēl ar vienu ir vieta. Tas nav gals, tā ir kāda stadija, un es zinu, ka es iziešu cauri šai stadijai, un es zinu, kas ir mērķis. Un mērķis ir Dieva valstība, mērķis ir mīlestība, mērķis ir labais. Nu, piedodiet, bet man jānocitē jums daudziem zināmais, mazliet it kā pamuļķīgais, bet reizē ļoti dziļais izteiciens. Visas lietas beidzas labi. Ja kaut kas nav labi, tad tas vienkārši vēl nav beidzies.
Un kaut kādā ziņā tā ir kristīgā izpratne par šo pasauli. Šajā pasaulē daudz, kas nav labi. Daudz, kas nav labi. Bet tas iemesls, kādēļ tas nav labi, ir, ka vēl mēs esam procesā. Un šajā procesā esot, protams, tas ir grūti, un tomēr mēs varam atrast paļāvību. Mēs varam atrast to, ka tas, kas šobrīd ir ļauns, reiz tāds nebūs, un mēs ejam uz priekšu. No teienas tad vasarsvētku sajūsma. Sajūsma no Dieva pazīšanas, no Dieva pieredzes. Un šis temats tad savieno kopā vasarsvētkus, kā tātad vienu konkrētu pieredzi toreiz mācekļiem, kuri pēkšņi absolūti skaidri un absolūti spilgti piedzīvoja Dieva atklāšanos. Tas savieno mūs ar trīsvienību, jo redziet, tad, kad kristiešiem jautā, pirmkārt, kādam Dievam jūs ticat un otrkārt, ko jūs par to Dievu sakat vai zinat, tad mums ir viena atbilde, mēs ticam trīsvienīgiem Dievam. Un es zinu, ka daudziem mūsdienu cilvēkiem tā ir tāda diezgan mīklaina lieta, jo man bija kāda ļoti sena draudzes locekle, kura tādā atklātības brīdī man diezgan naivi atzinās. Viņa teica, nu Dievs taču nav tikai trīsvienīgs, viņa teica. Es ticu, ka Dievam ir ļoti daudz dimensijas. Nu, respektīvi, ka viņam ir ļoti daudz visādas izpausmes. Ja ne? Nu tā, un tā es klausījos uz to visu un domāju. Kā man jādara labāk mans darbs. Jo, redziet, īstenībā trīsvienība nav stāsts par to, ka Dievs sastāv no trim daļām. Un tam es domāju, tiešām tikai trim. Tiešām tikai trīs aspekti. Kāpēc tikai trīs aspekti? Un, taču Dievs ir tik bagāts, viņš noteikti ir vairāk nekā trīs. Nu, trīs tāds labs skaitlis. Nu, divi pa maz, nu, trīs ir okei, okay, nu, četri jau tā kā pa daudz. Ja? Nē. Es jums atklāšu lielu noslēpumu. Trīsvienības mācība ir ļoti praktiska mācība. Šajā trīsvienības koncepcijā kristietība ir ielikusi iekšā savu dziļāko izpratni, ne tikai par to, kāds Dievs ir, bet daudz vairāk par to, kā mēs viņu piedzīvojam, kāds ir ceļš, kā mēs viņu piedzīvojam un kādā veidā mēs viņu piedzīvojam. Kas ir pat, es pat jums teikšu, kas ir instrumenti, kā mēs viņu piedzīvojam. Ja? Ļoti praktiska mācība. Un šeit vēl viena neliela atkāpe, arī domājot par teoloģiju kā tādu. Es nezinu, vai jūs to zinat vai ne, bet kristīgās baznīcas vēsturē teoloģijā ir bijuši dažādi novirzieni, kā jūs zinat, un ir bijuši divas lielās plūsmas. Nu, negribu jūs tagad apgrūtināt, bet vienkārši, lai jūs zinātu. Divas lielās plūsmas. Viena plūsma sacīja, teoloģijas mērķis, ir iemācīties vairāk saprast. Saprast Dievu, saprast pasauli, saprast cilvēku, saprast mūsu vietu, saprast, kas mums ir jādara. No, ļoti lāsvarīga lieta, ne? Teoloģijas mērķis ir paplašināt mūsu izpratni, sapratni. Kaut kādas lietas mēs ar citām zinātnēm un citām domāšanas schēmām nevaram satvert, teoloģija mums palīdz satvert kaut ko, ko mēs savādāk nesaprastu. Un, starp citu, man ļoti patīk šis virziens. Tas aicina mūs saprast lietas. Bet tad bija otrs virziens. Un tas otrs virziens, kura varbūt visspilgtākais piemērs bija Asīzes Francisks. Otrs virziens sacīja kaut ko pavisam citu. Teoloģijas mērķis ir iemācīties vairāk mīlēt šo pasauli. Nevis vairāk saprast, bet vairāk mīlēt. Un šādā nozīmē teoloģija ir ļoti praktiska zinātne. Viņa mums palīdz par tik, par cik mēs sakam, tā rezultātā, ko es tagad daru, praktizēju, zinu, kas man tiek atklāts, es spēju vairāk mīlēt. Es spēju vairāk iekļaut savā apziņā lietas un atvērties viņā. Ja? Un tādā ziņā tātad es uzskatu, ka mums ir svarīgi saprast, ka arī trīsvienības mācība ir savā ziņā ļoti praktiska lieta. Ne tik daudz saprast, bet daudz vairāk atrast ceļu, kā mēs varam atkal katru reizi piedzīvot pārmaiņas mūsos un šajā pasaulē. Bet jūs jautāsiet, nu kā tad trīsvienība, tas tātad šis te vecais senais formulējums, ka Dievs ir tēvs, dēls un svētais gars, un šīs trīs personas ir viens Dievs, viena būtība. Kā tas var būt praktiski? Un šeit man gribētos jūs mazliet aizkavēt ar šīm lietām un aicināt jūs
izgaršot un paiet man līdzi, tad, kad es atgriežos pie tā, ko droši vien pagājušajā svētdienā vismaz daļa no jums arī esat dzirdējuši un domājuši līdzi, proti pie Vasarsvētku notikuma apstuļu darbu grāmatas otrajā nodaļā, kur tātad īsā versija ir tāda, ka mācekļi ir sapulcējušies, kā mēs iepriekšējā nodaļā lasam kādas mājas augšistabā, nu tātad augšējā viesistabā, telpā, un tur viņiem kopīgā, kopā esot, un mums netiek teikts, ko viņi tur izdara, bet droši vien lūdz Dievu un runā, viņiem tur kopā esot pēkšņi nāk tā kā tāda spēcīga vēja brāzma, tā tur ir rakstīts, it kā tur vējš pūstu, un tur parādās uguns mēles liesmas, un šīs liesmas nolaižās pār katru no viņiem, un nāk viņos un aizdedzina viņus, ja tā drīkst teikt, un viņi sāk runāt citā valodā, citās valodās mēlēs. Tā, ka tas efekts ir ļoti interesants, ka viņus pēkšņi sadzird un saprot, visdažādāko tautību cilvēki, kas tur kādā brīdī arī parādās un nāk kopā skatīties, kas tur notiek, tur diezgan liels ļembasts ir. Un viņi nāk skatīties, kas te notiek, un viņu pārsteigums ir tas, ka mēs tā kā saprotam to, ko šie mācekļi saka. Pēkšņi ir tāda milzīga saprašanās starp dažādu tautību, dažādu cilvēku, dažādu pat arī ticību cilvēkiem. Un viņi jautā, kas tas ir. Un atbildi ir Svētais Gars. Vai Dieva gars ir izpaudies. Un šeit ir kādas trīs lietas, trīs stāsti, kas savijas kopā, un tie man palīdzēs jums varbūt iedot vēlreiz garšu, kāpēc trīsvienības mācība ir kaut kas ļoti praktisks un kā mēs varam to lietot. Jo, redziet, šajā Vasarsvētku notikumā savijas kopā trīs tēmas, trīs ļoti svarīgas tēmas, kas nāk līdzi no vecās derības. Pirmā tēma ir paši Vasarsvētki, kas bija bauslības došanas svētki. Diena, kurā ebreji pieminēja, ka 50. Dienā pēc iziešanas no Ēģiptes Mozus kāpa kalnā un tur liesmojošā kalna virsotnē viņš sastops ar Dievu un Dievs viņam dod baušļus. Un tātad šajos svētkos tauta pieminēja šos baušļu došanu. Otra lieta ir Bābels tornis. Kāpēc tas? Tāpēc, ka jūs zināt, kas ir Bābels tornis. Bābels tornis ir ļoti interesanta lieta. Tas ir mākslīgs kalns. Jūs esat redzējuši, protams, to zīmējumu, vai nekur, pēc kura Eiropas parlaments, ne, bet no viena no ēkām ir celta. Tur tāds tornis, vai ne, tāds milzīgs. Tas ir viena tāda ļoti populāra glezna. Bet īstenībā, stāsts ir par kaut ko citu. Tas nebija tornis, nu tādā nozīmē, ka nu vienkārši kaut kāda celtne, lai būtu maksimāli augsta, bet tas bija, saucamies, zikurāts, tātad piramīda, liels akmeņu krāvums, kura augšgalā tātad bija platformiņa, uz kuras varētu notikt upurēšana. Un Bābels torņa cēlāja draugi, es to vienmēr gribu pasītot, bija ļoti reliģiski ļaudis. Viņi vēlējās pielūgt Dievu. Un tas bija veids, kā viņi cerēja panākt to, ka viņi netiks izklīdināti, ka viņi netiks sagrauti. Viņi stutēja savu reliģiju. Viņi ļoti spēcīgi bija gatavi tur investēties, lai tā reliģija būtu centrā, celsim pilsētu ar torni centrā, un tā torņa galvotne, tā virsotne, tā platforma sniegsies debesīs. Bet jūs zināt, Dievs nolaidās un sajauca viņu valodu. Tātad, respektīvi, Dievs, un tas ir Bībeles viens no lielākajiem pieteikumiem. Dzīvais Dievs ļoti bieži atrodas opozīcijā cilvēku veidotajām reliģijām. Ļoti bieži viņš atrodas tiešā direktā opozīcijā mūsu centieniem viņu pielūgt, jo tā vietā, lai mēs patiešām viņu meklētu, mēs izmantojam viņu savās štellēs, savās nu, iecerēs un tā tālāk. Un tas, starp citu, vīst cauri visai Bībelē. Šis ir pats Bībeles sākums, bet, protams, kliedzošākā kulminācija ir Jēzus krustāsišana, kur atkal pasauli fantastiski nostājas pretī dzīvēja Dieva izpratnē un klātbūtnē. Un trešā tēma bija, ka Vasarsvētki, protams, kāpēc arī šis vārds Vasarsvētki, bija pirmās ražas svētki, kuros tātad tauta priecājās par to, ka ir atnākusi vasara un ir ienākušies pirmie, nu, kā mēs latvieši teiktu,
salātiņi un redīsiņi, jā, un tad nu, mēs tos pirmos auglīšus varam plūkt, vēl jau vasara priekšā, bet kaut kas jau sāk notikt. Un līdz ar to tādi vasaras svētki, kā mēs viņus arī saucam. Nu, redziet, un šīs trīs tēmas, kas savijas kopā šajā notikumā, ir arī trīs veidi, kā mēs varam paskatīties uz trīsvienību, un trīs tēmas, par kurām mēs esam aicināti aizdomāties. Un tas pirmais tā tad ir bauslības došana, Sīnai kalns, Mozus kāpja kalnā. Atgādināšu to notikumu, draugi. Tas notikums sacīja sekojošu lietu, ka tad, kad tauta bija izvest no Ēģiptes un devās pretī apsolītajai zemē, viņai vajadzēja vadlīnijas. Respektīvi, cilvēki grib brīvību. Mēs visu gribam brīvību, mēs visu gribam labi dzīvot, bet cits stāsts ir, ka mēs bieži vien nezinām, kas ir vajadzīgs pie tā. Un tad mēs lasam, ka kādā brīdī Dievs tātad nolēma sevi atklāt, parādīt to savu gribu, kas tad viņš ir un kāds viņš ir. Un viņš to izdara ļoti interesantā veidā, ka tātad aizved, Mozum jāaizved tautu pie viena kalna. Un par šo kalnu mēs lasām, ka viņš ir mākoņu apvīts, un tur ir zibeņu un pērkoņu, šī te vētra, un tur ir uguns uz tā kalna, vai ne? Un tie cilvēki tā kā skatās uz to kalnu, un viņiem ir mazliet bail iet klāt, jo nu, tur baigā uguns un vispār nesaprotamas lietas. Un viņi saka, Mozu, ej tu. Nu tā ļoti sirsnīgi, protams, citiem vārdiem, bet nu tā doma, ka Mozu, mēs ļausim tev. ej tu tur iekšā, te peklē, ja? Nu, lūk, un Mozus arī iet, un tauts stāv pa gabalu, un tad viņš aizkavējās tur tajā kalnā. Viņš tur palaik, izrādās pavildi ilgu laiku, 40 dienas, pa to laiku, starp citu jūs zinat, tauta nevar nociesties, uzceļ savu zelta vērsīti vai teļu, kā mēs viņu saucam, tas nebija teļš, tas normāls vērsis. Respektīvi, nu tā tad dieva varenības simbols, reku viņš ir, mēs nesaprotam, kas ar to Mozu notic. Bet tad Mozus nokāp lejā, izrādās viņam rokā akmens plāksnes, kurās Dievs ir iegrebis ar savu pirkstu baušļus. Tātad šos te savas gribas pierakstus. Tāds ir šis notikums. Visi mēs to svinam vasaras svētkos. Esam jau aizmēsoši. Bet labi. Un, ko stāsts pie Sīnai kalna mums parāda? Kāda tam ir saikne ar vasaras svētkiem? Kāda tam ir saikne ar trīsvienību? Un atbilde ir tāda, ko varbūt kāds no jums esat no manas dzirdējuši, es to parasti iesveicu mācībās stāstu. Ka pirmais veids, kā saprast trīsvienību, ir, ka tas ir tiešām stāsts par Dieva saprašanu, proti Dieva gribas, Dieva būtības atklāšanos, piedzīvošanu. Stāsts ir par saturu. Un tad tas labākais salīdzinājums, lai jūs saprastu, kas ir trīsvienība, ir, ka Dievs ir tā kā tāda grāmata. Vai, ja gribat īsāk, nepatīk jums grāmatas lasīt dzejolītes kaut vai, piemēram, vai kaut kas ļoti īss tekstiņš. Un šī grāmata ir uzrakstīta mums nesaprotamā valodā. Tad, kad jūsu priekšā ir grāmata ķīniešu valodā, ko jūs varat ar viņu izdarīt, ja jūs nepazīstat ķīniešu valodu? Jūs varat konstatēt, ka viņi ir, nu, pieņemsim. Jūs varat mēģināt kaut kādus spriedumus par viņu izteikt. Bet jūs netiekat viņai klāt. Viņas saturam klāt. Un redziet, šis ir, ko kristieši vienmēr ir teikuši, kas ir cilvēka galvenā problēma. Mēs tā kā nojaušam, ka kaut kas augstāks ir, bet mēs nevaram tā uzreiz ļoti nepārprotamā veidā saprast, kas tad tas augstākais ir, kāds viņš ir, ko viņš grib no mums. Mēs varam zināt, kā Dievs ir, bet ko viņš īstenībā domā par mums. Tur ir ļoti daudz minējumu. Mēs iziet uz Rīgas ielām pajautāt, sakiet, ko Dievs par mums domā, uztaisīt aptauju vai ne, savāktu informāciju, mēs nedabūt zināt, ko Dievs par mums domā. Mēs dabūt zināt, ko visu cilvēki domā, ka Dievs par mums domā. Bet tas ir kaut kas pavisam cits. Un redziet, tad, kad mēs runājam par Dievu tēvu, mēs runājam par Dievu šajā visdziļākajā izpratnē, kas cilvēka prātam praktiski nav pieejama. Jo Dievs ir kaut kas tik milzīgs, liels, kas visu ir radījis, no kā viss plūs, no kā viss nāk, ka mēs kā cilvēki varam labākajā gadījumā konstatēt, ka viņš ir, un pārējais ir mūsu minējumi. Mēs netiekam klāt šiem saturam. Bet tas ir tas dziļais, lielais noslēpums, kas ir visas pasaules pamatā. Un starp citu šī labākā Dieva definīcija, draugi. Dievs ir tas noslēpumainais iemesls, kā dēļ pastāv pasauli.
Ja, tas ir, kā mēs sakam, Dievs ir pasaules radītājs. Tēvs ir radījis šo pasauli. Dievs ir tas noslēpumainais cēlonis, kāpēc viss ir. Nevis tajā fizikas nozīmē. Gaisma ir tāpēc, ka saulē notiek kodola reakcijas. Un tāpēc ir gaisma. Labi, labi, bet kāpēc ir tā saule? Nu, tāpēc, ka ir lielais sprādziens. Bet kāpēc bija lielais sprādziens? To mēs īsti nezinām. Nu, varbūt, ka vienmēr tur ik pa brīdim kaut kas uzsprākst. Ja? Bet tur jau sākās mūsu spekulācijas. Bet pat, ja ik pa brīdim kaut kas kaut kur uzsprākst, vienalga paliek lielais jautājums, kāpēc tas vispār ir. Un šis lielais kāpēc, nevis tehniskais kāpēc, bet pēc būtības kāpēc, ir tas, kas ir Dievs. Ir kaut kāds iemesls. Kā lai mēs tiekam viņam klāt? Ko mēs varam par viņu pateikt? Par šo lielo iemeslu, kas visu ir radījis. Daži uzskata, ka kaut ko var pateikt, daži uzskata, ka nevar pateikt neko. Kas ir Jēzus? Jēzus kristietības izpratnē šī grāmata pārtulkot latviešu valodā. Respektīvi pārtulkot mums saprotamā veidolā, jēdzienos un izpausmēs. Un tas, ko mēs varam saprast, visaugstākais, kā lai pasaka, vislabākais materiāls ir dzīvs cilvēks. Un tas bija, kas bija Jēzus. Jēzus bija cilvēks, kurš perfekti atspoguļo to, kas Dievs ir. Un tas ir, es gribu jums šodienas kontekstā to iemācīt, tas ir, ko kristieši īstenībā ar Jēzu saprot un domā. Tad, kad mēs sakam, ka viņā iemiesojās Dievs, tas nenozīmē, ka Dievs viņā ielīd iekšā, bet tas nozīmē to, ka šajā cilvēkā, viņš šis cilvēks bija tik vienots un ir tik vienots ar Dievu, ka skatoties uz vienu, tu redzi arī otru. Respektīvi, ka skatoties uz šo cilvēku un redzot un dzirdot, ko viņš dara, tu mācies atpazīt un atšķirt to, kāds ir Dievs. Un šeit es gribu jums iemācīt tātad to, draugi, ka kristietim būt nenozīmē uzskatīt, ka Dievs ir tikai Jēzu. Bet kristietim būt nozīmē sacīt, ka visur tur, kur Dievs ir, viņš ir līdzīgs Jēzu. Respektīvi, piemēram, ja mēs redzētu, ka kādas citas ticības cilvēks īsteno mīlestību, kas atbilst tam, ko Kristus ir sacījis, mēs sacītu, arī viņā jau darbojas un ir klātesoši kaut kas vismaz no Dieva. Jo Jēzus mums parāda to, viņš ir tas lakmus papīrs, kas mums palīdz atšķirt to būtisko saturu. Caur visiem tiem dažādajiem notikumiem un procesiem, kas ir mums apkārt, atšķirt to, kas ir tas dievišķais, kas ir tas īstais. Un tas īstais ir šī viņa mīlestība, šī viņa gatavība atvērt un aptvert visus cilvēkus. Ja tu kaut ko no tā pamani pie citas ticības cilvēku, tu zini, ka viņš anonīmi, nesaprotot, nesaucot to par Jēzu, bet ir saistīts ar to pašu garu, ar to pašu Dievu. Un ja kāds saka, es esmu no Dieva nācis, bet es jūs visus uzspridzināšu gaisā, vai mans Dievs man saka, ka vajag nogalināt cilvēkus, mēs salīdzinām to ar to, kāds Dievs bija Jēzu, un mēs sakam, tas nav tas Dievs. Tas ir kaut kas cits, vai tas ir izdomāts, vai vēl ļaunāks kaut kas, bet tas nav tas. Tad, kad grāmata ir pārtulkota latviešu valodā, mēs nonākam pie paradoksālas situācijas. Man uz galda ir divas grāmatas, viena ir ķīniešu valodā, otra ir latviešu valodā. Viņas ir pilnīgi atšķirīgas. Cits papīrs, cits izdevums, citi vāki, citi burti, cits virziens, kā rakstīt, cita gramatika, cita valoda, cita tinte. Tur nav nekā, kas fiziski viņas vienot. Bet tā ir tā pati grāmata. Ja tas ir labs tulkojums, tā ir tā pati grāmata. Un tas ir tieši tas, kas notika Jēzū. Šis citādi mums neredzamais, nesaprotamais cēlonis, noslēpumainais, kas visu radīs, atklājās cilvēka veidolā. Izrādās cilvēka veidolā, tas cēlonis, kas visu ir radījis, izskatās kā cilvēks, kurš savukārt pieņem visu to, ko noslēpumainais cēlonis ir radījis. Vai jūs redzat to līdzību? Ir kāds cēlonis, kas visu, kas ir radījis. Viņš ietver visu, jo no visas no viņa nāk. Kā tas pārtranslējas uz cilvēku? Kā mēs kaut ko no tā varam redzēt cilvēkā? Mēs to redzam cilvēkā, kurš savukārt visu to, kas ir, nu piedodiet par šo nolietoto vārdu, ir gatavs pieņemt un mīlēt. Mēs sākam kaut ko saprast. Jo bez tā, mēs skatāmies uz pasauli, krokodili man nepatīk, es zinu, vai krokodili vienmēr runā, un kaut kas tur, nezinu, trusīši man patīk, ja? Trusīši ir labi, krokodili slikti, vai odi ir slikti, un bitītes ir labas, ja?
Mēs sadalām šo pasauli, bet ir tas, kurš ir visu radījis. Viņš nesadala šo pasauli. Viņš visu ir radījis. Kā tam jātranslējas uz cilvēku? Jēzu mēs to redzam. Viņš nav kaut kāds naivs cilvēks, viņš ir normāls cilvēks, bet viņā ir tā pati attieksme pret šo pasauli, kāda ir radītāja, kāda ir tēva. Un līdz ar to caur šo cilvēku mēs mācāmies atpazīt tēvu. Grāmata ir iztulkot latviešu valodā. Tā ir tā pati, kaut arī pilnīgi cita. Paradox. Un tāpēc divas dažādas personas, viena būtība. Un tad jūs jautāsiet, kas ir svētais gars, un šeit ir tas galvenais, draugi. Svētais gars ir Dievs mūsos. Kristietība kādreiz to saka. Un tas ir tas brīdis, kad jūs to grāmatu izlasat. Un tad ir jautājums, kur paliek šīs grāmatas saturs. Pie tam ne jau vārdisks pat, bet būtība, kā mēs teikt. Tā doma, kas tajā dzejolī vai tajā tekstā ir ielikt. Kur viņa tagad atrodas? Un tas pārsteidzums ir, ka viņa atrodas manī. Bet es nevaru norādīt, ka viņa ir šeit vai šeit, šajā punktā, un es viņu varu izņemt ārā, ar ko viņa ir. Viņa tagad ir cauraudusi visu manu dvēseli un apziņu. Es viņu vienkārši atceros, viņa ir visur, kur ir mana apziņa. Un atkal tā ir pavisam cita forma, tur vairs nav ne tinte, ne papīrs, ne vāki, ne gramatika. Es varu to izteikt franču valodā, un es to varu izteikt vācu valodā, ja es to zinu, jo es esmu satvēris būtību. Valoda vairs nav svarīga, jebkurā valodā, kurā gribat. Es varu to pateikt, jo es zinu, kas tas ir. Un redziet, kristietība saka, tanī brīdī, kad tu esi kopā ar Jēzu, tu tik spēcīgi tiec ietekmēts no tā, kāds ir viņš, kāda ir viņa domāšana, kāda ir viņa attieksme. Tu viņa, ar viņu kopā būdams, par viņu lasīdams, par viņu domādams, tu sāc nevilšus un vilšus, tu sāc domāt tā un justies tā un redzēt lietas tā, kā redz viņš. Un tanī brīdī, tu esi satvēris Dieva garu, un gars ir satvēris tevi. Tu vairs gribēdams nevar aizmirst to, ko tu nevar aizmirst. Un redziet, šie trīs ir viens un tas pats. Mēs nerunājam par trīs dažādiem dieviem. Mēs arī nerunājam par vienu dievu, kas izliekās tad pa garu, tad pa dēlu, tad pa tēvu. Ja? Aizmirstiet to visu. Mēs runājam par vienu dievu, bet viņš izpaužas tēvs. Dēls un gars mūsos. Un šie trīs ir viens. Tas ir viens un tas pats Dievs. Un redziet, šī te lieta ir tā, kas notika vasarsvētkos. Jo kas tad bija tur pie kalna? O, tur kalna galotnē ir Dievs, mēs nezinām, kas viņš ir. Viņš izskatās ļoti aizdomīgi. Nu, tāds briesmīgs. Iedomēties, Dievs, kas ir radījis visu šo pasauli, arī odus un arī krokodils, visticamāk ietver sevi arī krokodils un odus. Un tas nozīmē, ka viņš pats pa sevi nav nekas tāds labs. Un līdz ar to mēs sākam domāt visādas interesantas konstrukcijas. Tas Dievs ir diezgan biedējošs. Mozu, kāp tu! Vajadzīgs šis starpnieks. Mozu, kāp tu! Un Mozus uzkāpja, un viņš runā ar Dievu. Un, ja jūs esat lasījuši veco derību, jūs zinat, tur notiek interesanta vēl parādība, viņš sāk spīdēt, viņa vaiks sāk spīdēt tāpat kā, nu, es nezinu kā, bet, nu, sāk spīdēt. Un tad viņš nokāp lejā, viņš ir savādāks, viņš ir pārvērsts. Jo viņš ir bijis kopā ar Dievu, viņš pazīst viņu, un tad viņš dod šīs plāksnes. O, mums ir tagad zināma Dieva griba. Tikai problēma ir tā, ka tā ir rakstīta uz akmens plāksnēm. Un akmens plāksnēs rakstītais ir, kā akmenī cirs, ļoti uzticams, ļoti drošs, bet pakļauts mūsu interpretācijām. Un tā ir vecās darības traģēdija. Jo, lai cik kāds tev no malas skaidrotu, kāds ir Dievs, kamēr tu viņu no iekšpuses nepazīsti, ir vienmēr iespēja pārprast, Un ir vienmēr iespēja, ka vispār mēs te kaut ko citu daram, nekā tas ir paredzēts. Redziet, šie trīs ir viens. Un tāpēc mēs sakam, mēs saņemam tēva garu caur Jēzu. Un vēlreiz gribu pasvītrot, draugi, kristieši nav šovinisti, ir daži kristieši šovinisti. Ir kristieši, kuri saka, tikai mēs pazīstam Dievu. Tikai mēs, jo mēs pazīstam Jēzu. Esiet ļoti uzmanīgi. Jēzus
ir ceļš, kuru mēs kā kristieši zinām. Ja man kā kristietim jautā, kā man nonākt pie Dieva, kā man pazīt Dievu, es saku, caur Jēzu. Kā man būt daļa, kā man satver to, kas ir Dievs, Dieva būtība, Dieva gara? Es viņam saku, skaties uz Jēzu. Vai nav cits ceļš? Es saku, es nezinu citu ceļu. Pie tam šis ceļš ir. Es tev varu liecināt par šo ceļu. Tātad esiet uzmanīgi. Dievs darboja šajā pasaulē iespējams tādos veidos, kādus mēs vēl neaptveram. Bet mums kā kristiešiem ir dots sludināt to, kas ir mūsu ceļš. Un tāpēc mēs varam droši to sacīt un te pašā laikā nejusties, ka mēs tagad esam uzurpējuši Dievu. Īstenībā mēs Dievam nekādas robežas nenoliekam. Mēs vienkārši sakam cilvēku, ja tu gribi saskarties ar Dieva garu, Tēva garu, tad skaties caur Jēzu. Vesi kopā ar viņu, viņš tev mainīs, viņš tavu domāšanu ietekmēs. Lasi šo grāmatu. Jo redziet, Dievs ir pārtulkojis sevi latviešu valodā, bet ja mēs nelasam to grāmatu, mums tas neko nedod. Un tas ir vēl viens veids, iepriekšējā lekcijā bija jautājums par to uzmanīgo attieksmi par mīlestību, vai nekāpēc ir tas, ka nedari otram to, ko tu negribi, lai darītu tev. Tas ir vēl viens veids, kā Dievs sevi paslēp, draugi. Dievs sevi piedāvā caur konkrētām lietām. Viņš noliek to grāmatiņu mums uz plaukta. Viss, viņi tur ir. Gribi lasi, gribi nelasi. Principā tev vajadzētu lasīt. Tas tev nāk pa labu. Bet es negribu lasīt. Ok. Es varu atraidīt šādā nozīmē Dievu, jo viņš man vienkārši piedāvā savu klātbūtni. Ok, viņš ir manī, bet... Es varu viņu nesaprast, es viņu varu neielaist savā apziņā, savā izpratnē. Tātad, kā nokļūt pie satura, kā nokļūt pie tā, kāds Dievs ir, trīsvienība ir atbilde. Gars caur dēlu no tēva. Viena skaista atbilde. Bet es tātad sacīju, ka vasarsvētkos šis mūzes stāsts tiek pārstāstīts, Viņš tiek pārstāstīts tādā veidā, ka tātad šīs ir akal uguns, ir kalns, ja šoreiz viņi ir uzkāpuši tur augšistabā vai nepakāpušies, ir kalns. Un šoreiz tās liesmas nepaliek pa gabalu, tās trāpa viņiem. Un tagad tie baušļi ir rakstīti nevis akmens plāksnēs, nevis tajā grāmatā, bet mūsu sirdī. Vai ne? Un tas ir viss kristietības būtība. Kā piedzīvot to, ka es Dievu pazīstu no iekšpuses. Un par to man jārunā tātad pie otrās tēmas par Bābeles torni, un arī to varbūt jūs būsiet dzirdējuši, ka viens izcils teologs, kura vārdu es mūžīgi aizmirstu, un diemžēl arī šoreiz es aizmirstu, sacīja, ka trīsvienību mēs varam saprast arī kā mācību par Dievu un mūsu attiecībām ar Dievu, no tādas, nu, gan drīz var teikt, tīri gramatiskas, tīri tādas, valodiskas puses. Un proti, viņa doma ir tāda, es būsiet dzirdējuši, mācītājs Jūris Rubens par to ir daudz runājis. Bet es gribu to pasvītrot. Dievs tēvs, trīsvienības pirmā persona, atklājas, ka Dievs, uz kuru mēs skatāmies no malas, mēs skatāmies uz viņu. Dievs kā tas, vai Dievs kā viņš, trešā persona. Ir Dievs, mēs spriežam, vai ne, reku Dievs ir. Nu, kāds viņš varētu būt? Nu, jūs sakat tā, un es saku šitā, un mēs par viņu spriežam, un tad mēs viņu mēģinām pētīt, un tad mēs saprotam, ka mēs nevaram izpētīt, un tā tālāk. Bet mēs skatāmies uz Dievu no malas, mēs viņu pētam. Ļoti daudz cilvēks, starp citu, tā domā, ka tas ir, kas ir, nezinu, teoloģija, tas ir, kas ir ticība, vai ne, pētī Dievu bezmazāju. Dievs kā tas. Un atkal, vai ne, Dievs kā tas, kas ir tāls no manis, ko es līdz galam nesaprotu, bet nu par ko es izdaru spriedumus. Dievs kā tas. Viņš. Tur. Tālumā. Kas ir Jēzus? Jēzus ir brīdis, kad, kā mēs runājam, Dievs sev pārtulko par cilvēku. Bet varētu no šī skatu punktu sacīt, Dievs pienāk mums klāt, tuvāk. Un viņš atklājas kā tu. Kā tas otrs, ar kuru es varu sarunāties. Un jūs jūtat kāda starpība. Viņš tur, tas tur, mēs te par viņu runājam. Bet viņš pienāk klāt. Un tad brīdī
sāk sarunu ar viņu. Tu. Un Jēzus vai Dievs dēls ir šis visspilgtākais brīdis, kad Dievs kļūst par kaut ko, ar ko es sarunājos. Es dzirdu, ko viņš saka man, es runāju ar viņu. Lūkšanas pamats, attiecība ar Dievu pamats. Dievs kā tu, Dievs kā tas, kas ir personisks, ar ko es arī personiskā veidā varu sarunāties. Bet ja es ar viņu sarunājos, tad es ar viņu sāku kļūt vienots. Un tāpēc svētais gars, vai trīsvienības trešā persona, saka šis teologs, ir Dievs kā pirmā persona. Dievs kā mēs, respektīvi esam viņš, kaut kāda kopība. Bet ja jūs būtu ļoti drosmīgi, un jūs man piedot man drosmi, bet tā nāk no šī teologa, es neko. Tad šis teologs sacīja Dievs kā es. Bet saprotiet, ko viņš ar to domā? Nevis, ka es esmu Dievs, vai ne? Bet Dievs kā tas, kas manī runā no iekšpuses. Dievs kā tas, ko es atklāju nevis tur tālumā viņš, nevis pat tu, bet vēl ar vien starp mani un viņu distanci. Bet Dievs kā mēs, kā es, kā tas es, kas manī skan. Un lai jūs nedomātu, ka mēs esam te galīgi uz plāna ledus, tad apustulis Pāvils ir pirmais, kas to saka, vairs nedzīvoju es, bet manī dzīvo Kristus. Un tad brīdī viņš tieši uz to norāda. Viņš nedomā droši vien, ka tur otrs vienkārši dzīvo paralēli viņā. Zin kā, mēs te atnācām, ja? Es un mans Jēzus. Ja? Nē, stop. Tad, kad viņš saka, Jēzus dzīvo manī, tas nozīmē, ka viņš jau grib pateikt kaut ko mazliet vairāk. Viņš grib pateikt, ka kaut kā tā starpība, tā distance ir sarukusi līdz minimumam. Mēs Dievu iepazīstam no iekšpuses. Mēs tādā nozīmē, ka mēs esam savienoti, Dievs kā mēs esam savienoti ar viņu. Dievs kā mēs arī, protams, tādā nozīmē, ka visu laiku mēs to sev atgādinām, ka arī pats Dievs iekšpusē ir mīlestības pilns. Šis savukārt manās acīs atbilst tam Bābeles turņa stāstam. Jo es atkārtošu jums vēlreiz. Kas bija Bābeles torņa cēlāji? Dziļi reliģiski ticīgi ļaudis. Šie reliģiskie ticīgie ļaudis uzskatīja, ka šajā pasaulē, lai nodibinātu kārtību, ir jāpielabina Dievi. Ir jāpielabina Dievs. Dievam daudz kas nepatīk, un lai viņš mūs nesodītu, tad mums viņš ir jāpabaro. Un kas ir vislabākais, ar ko pabarot Dievu? Upurs, protams. Ja. Kas? Dažādas versijas nāca. Ja. Bet tā tad, nu kā var pabarot Dievu? Ja? Ar piena bļodiņu var mēģināt, var latviešu tur savus veļus, tie jau nav tādi īsti. Īstam Dievam vajag īstu lietu. Asinis. O, tā kā kāds asinis līst. Tā tas ir nopietni, vai ne, jūs piekrīt? Un lūk, redziet, reliģija, ko simbolizē Bābeles tornis, ceļ šo mākslīgo kalnu. Un tur ir interesanti atkal paralēli. Ir tas dabiskais kalns, kur tur Mozus kāp tajā kalnā. Bet ir tas mākslīgais, cilvēku veidotais zikurāts, tas cilvēku tornītis ar kūpinamu augšā. Tur augšā notiek upurēšana. Un tā ir reliģija, kura caurim ir būvēta uz to, ka mēs apvienosim praktiski, un klausieties mani uzmanīgi, praktiski visus, izņemot tos dažus, kas mums un Dievam reāli nepatīk. Un tos tad mēs noslaktēsim, attīrīsim gaisu, Dievs būs priecīgs pateicīgs, mēs būsim priecīgi pateicīgi, mums būs vieglāk elpot, nebūs bardaks, būs kārtība, miers un stabilitāte. Jums nav kādreiz tāda sajūta, vai ne? Ja mēs vēl tiktu galā ar tiem dažiem cilvēkiem, tad gan Dievs būtu pateicīgs, gan mēs būtu pateicīgi Dievam, vai ne? Un mēs būtu tāda forša tauta un tīra, un mums neviens netraucētu būt tīrai tautai, atsakot, ja ne? Iekšēji un ārēji. Tas ir tas, kas ir Bābeles tornis. Celsim reliģiju. Kas apvienos gandrīz visus,
mīnus mūsu grēkāžus, mūsu upurus, tiešā un pārnestā nozīmē. Tobrīd viņi to ļoti brutāli darīja, nu mēs to darām elegantāk, bet lietas būtība ir absolūti identiska. Tas ir iespējams, un tagad klausieties mani uzmanīgi, tas ir iespējams tikai tik ilgi, kamēr Dievs ir kaut kur. Kur mēs par viņu spriežam, mēs izdarām lēmumus, šie lēmumi ir nepareizi bieži vien, un sašaurina Dieva konceptu. Tur, kur Dievs ienāk mūsos, šāda lieta vairs nedarbojas. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs pēkšņi saprotam, ka viņš, kā jau es jums teicu, ir radījis pilnīgi visu. Un tas nozīmē, ka viņš ietver sevī pilnīgi visu. Viņš, ja gribat, mīl pilnīgi visu. Tas nenozīmē vēlreiz, ka pilnīgi viss, kas notiek, ir labs. Nē. Bet tas vienkārši nozīmē, ka visam, kas notiek, Dievs radītājs dod telpu un elpu būt. Un jūs uzdat, kā tā ir pilnīgi cita reliģijas izpratne. Nevis vienotība pret kādu daļu no šīs realitātes, bet vienotība tieši tajā, ka mēs ietveram šo realitāti. Un mēs mācamies sadzīvot. Mums iet ļoti grūti ar to sadzīvošanu. Ļoti, ļoti grūti. Bet mēs mācamies sadzīvot. Un tāpēc visspēcīgākais baznīcas simbols, draugi, ir vecajā derībā noāsa šķirsts. O, jā, to visiem kristiešiem patīk sacīt. Mēs esam noāsa šķirsts. Ārā ļaunā pasaule, tumsa, briesma, grimst, visi cilvēki tur iet bojā, viss pagrimst. Mēs turamies. Galvenais ir nelaist ūdeni iekšā. Šķirsts var būt pasaulē, pasaule nedrīkst būt šķirstā. Viss. Ekskluzīvs pasākums. Pats ekskluzīvākais pasākums. Bet, diemžēl, mēs neizlasam to tekstu līdz galam. Vai jūs zināt, kam bija jābūt no šķirstā? Visiem. Jā, no katras sugas pa visiem. Pa diviem vai pa dažiem vairāk. Arī krokodilam. Arī odiem, arī visiem pārējiem. Paklausieties, kas viņiem darāms manā šķirstiņā? Klausieties, draugi. Nu, es tur pingvīns, jā, nav sen redzēts, to es saprotu. Bet, teiksim, krokodils un odi. Tāda iespēja, iedomājieties, tik no odiem vaļā. Ne, jāņem līdzi, lai pēc tam vairotos. Jūs saprotat, no... Pārsteidzošā kārtā noāšķirts ir pats inkluzīvākais veidojums, kāds vispār ir. Tik inkluzīvs, ka mēs viņu fiziski pat nevaram uzveidot tik lielu. Bet tas ir, ko Dievs teica. Un kamēr tur nebija pilnīgi visi iegājuši iekšā, šķirstam bija vāks vaļā, un viņš nevarēja pildīt savu uzdevumu. Tad, kad visi bija iekļauti, lūk tā, un tagad klausieties uzmanīgi, tad, kad visi ir iekļauti, tad veidojas struktūra, kas pastāv un dzīvo iznīcības priekšā. Ja. Tāpēc tas ir ārkārtīgi interesanti, ka tanī brīdī, kad nāk svētais gars, kad pēkšņi, kā es jums sākumā sacīju, šie mācekļi saprot, ka Dievs ir nevis kaut kur tālumā, jo viņš var tur būt un tur nebūt. Un mēs varam spriest, kur viņš ir. Tu? Varbūt var nebūt to, tu mēs varam atstumt. Bet, ja mēs sakam, Dievs ir mēs. Tad mēs pēkšņi saprotam, mēs visi esam vienā laivā. Mēs visi esam tajā vienā noāsšķirstā, ko sauc par planētu Zeme. Un šajā noāsšķirstā būdami, kuģodami cauri totālai iznīcībai un tumsai, mums ir tikai divas iespējas. Vai nu mēs mācamies tajā šķirstā sadzīvot, vai tur krokodils apēdīs visus tos pārējos manus pingvīnus ieskaitot, un nekā vairs nebūs. Bet tad tas vairs nav noāsa šķirsts. Tāpēc vasarsvētku dienā valodas tiek apvienotas. Tā valoda, kurā mēs cīnamies pret kaut ko, vienmēr šķeļ proti. Nē. Viņa apvieno mūsējos. Viņa apvieno, šausmīgi labi apvieno, gluži kā teroristu šūniņi. Ticat man, tur ir paties brālīga mīlestība. Reāli apvienoti cilvēki.
Bet, protams, iepratī tiem citiem, kurus mēs gribam atstāt ārpusē, un kurus mēs gribam upurēt, un kurus mēs gribam nosist, mēs galīgi neesam vienotībā ar viņiem. Tur ir dzīvība un nāve. Tur ir nāve, principā, kādam ir jāmirst. Tāpēc Bābeles torņa filozofija ir tikai pagaidu filozofija un stipro filozofija. Kamēr mēs esam zirgā, tamēr mums šitā lieta patīk. Tiklīdz mēs paliekam vieni satrakot pūļa priekšā, mēs uzreiz sakam cilvēku tiesības pieminēt. Kaut arī iepriekš esam viņas nīduši. Jo mēs priekš sakam, bet tu man nedrīkst nosist, tāpēc, ka es esmu cilvēks. Paklausies, kas tu pa cilvēku esi? Tu neesi mūsu reliģijas pārstāvis, kas tad tas ir cilvēks? Cilvēki ir tie, kas pielūdz pareizos dievus. Vai ne? Pārējie visi ir dievi ienaidnieki. Bet cilvēki tiesība. Respektīvi, mēs tanī brīdī, kad mēs esam palikuši upurlomā, priekš saprotam, ka ne, nu nevediet mani uz tā kalne, nededziniet mani. Bet kamēr mēs esam tajā pūlī, baigi labi, vai ne? Viss strādā, mēs sagādāsim savu vārdu. Ziet, Dievs nolaidās acajā derībā skatīties, ko tad tie cilvēka bērni tur ceļ, un viņš sajauca viņu valodas. Tāpēc, ka beigu beigās tas ved pie naida. Beigu beigās vainu noas šķirs ietver visus, un tu mācies, un tas ir grūti, bet tu mācies dzīvot kopā ar krokodiliem un odiem, un saprast, ka viņiem ir kaut kāda noslēpumaina, galīgi noslēpumaina vieta šajā pasaulē. Vai arī, tu, ja tu nedzīvo ar viņiem kopā, tu esi uz kara sliekšņa. Un tas, kas Vasarsvētkos notiek, valodas tiek apvienots, jo tur pirmo reizi tā vienotība tiek meklēta. Ap šo mēs, ap šo, ka mēs visi esam iekļauti. Mēs visi esam daļa no procesa. Un vēlreiz pieminiet, es domāju, ka tajā nošķirstā negāja viegli. Nu, tajā filmā ir akcijas, ka viņi visi tur aizmīga. Nu, tas tā kā loģiski baigi. Bet es domāju, ka neiet viegli. Baznīca arī neiet viegli. Nevienā ģimenē neiet viegli. Es domāju, tā kā kristieši sauc viens otru par brāļiem un māsām, viņi ļoti precīzi. Tāpēc, ka ja mēs analizējam to, kādas ir attiecības brāļi un māsas starpā bieži vien dzīvē, tad tas ir precīzi. Nenāc manā istabā, mīļotais brālis vai māsa. Vēlāk dzīvē mēs, protams, novērtējam to, bet brāļi un māsas mēs esam. Ja? Lūk, no šķirstā neiet viegli, bet mēs mācamies būt inkluzīvi. Un ja baznīca nav inkluzīva, viņa nav baznīca. Ja baznīca pēc definīcijas kādu atstāja ārpusē, tad viņa nav baznīca. Smagi vārdi, bet tā ir taisnība. Tad viņa ir Bābeles tornis. Skaists, foršs, funkcionējošs, ar labu dievkalpojumu kārtību. Bet viņš nav nošķirsts. Jo nošķirsts nav kalns, nošķirsts ir tas, kas ietver sevī visu. Un tāpēc pēkšņi Vasarsvētkos rodas valoda, kas ir saprotam visiem, kas attiec uz visiem, kur visi var viens otru dzirdēt un saprast. Un es domāju, šis ir otrs lielākais aspekts, tātad trīsvienība nozīmē. Dievs nāk aizvien tuvāk. Dievs tālumā, viņš, Dievs tu, caur to tu, mēs sākam viņu saprast un beigu beigās mēs. Dievs ir katrā no mums, Dievs ir arī manī, arī tajā cilvēkā, kas man līdzās. Nu, lūk, un pēdējais posms vai pēdējais pavidiens, kas tur savijās kopā, ir manas pieminētā pirmā raža, vasaras svētki. Un atkal ļoti interesanti, ja mēs atkal ņemam trīsvienību par pamatu, vai ne, tad mēs redzam trīs svarīgākās jomas mūsu dzīvē un trīs vietas vai, nu, nezinu, atkal jāsaka aspektus, kuros mums Dievs ir jāierauga. Un tā ir atkal ļoti interesanti trīsvienības aspekts. Proti, Dievs kā tas, Dievs kā tēvs, Dievs kā šī ķīniešu grāmata runā par to, ka Dievs ir pilnīgi visā, kas ir radīts. Dievs kā tas, kas ir radījis šo dabu. Un tas nozīmē, ka, jūs saprotat, visa šī pasaule ir viņa katedrāla. Baigi poētiskie teksti, bet nu tomēr. Kaut kādā ziņā, jūs saprotat, baznīca, nevis baznīca kā ēka, nevis viņa saka, tikai te ir Dievs. Šeit viņa nav. Jo te ir, nu, siena.
Te viņš ir. Te viņi nav. Baiginsam, te ir. Te nav. Esat kādreiz bijuši, ja, kur ir, teiksim, puslodes mainās vai ekvators. Ja? Te ir. Te nav. Viena puslode, otra puslode. Viena valsts, otra valsts. Bet baznīca ir visas pasaules mikromodelis. Dievs tajā baznīcā ir tāpēc, ka tā baznīca ir pasaules mikromodelis. Tur ir klātesošs Dievs. Viņa parāda mums to, kas ir visur. Un to es varu saprast. Dievs Tēvs ir klātesošs visā, kas ir radīts. Viņš ir tā kā radītājs klāt un redz un uztur un valda pār visām lietām. Bet Dievs ir īpašā veidā klātesošs cilvēkā. Un par to runā otrā trīsvienības persona. Ka Dievs ir klāts visās lietās, kā viņu radītājs, bet īpašā veidā Dievs ir klāts cilvēkā. Tāpēc, ka mēs esam Dieva līdzības nesēji, bet arī tāpēc, ka mēs esam individu, mums ir personība, mēs esam cilvēki. Un ir svarīgi to saprast, kādā veidā Dievs īpašā veidā izpauž savu mūsu personību un individualitāti. Un visbeidzot, draugi, Dievs ir klāt ne tikai akmiņos un kokos, un ne tikai tajā, ka mēs esam individualitātes, individu, personības. Bet Dievs ir klātesošs arī tajā, ko mēs varētu saukt par sabiedrību. Tajās attiecībās, kas pastāv starp cilvēkiem, individu starpā. Un no šeienas nāk tā senā formula. Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un svētā gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem. Tātad šī visa pamatā esošā mīlestība, tas dāsnums un tā iekļaujošā attieksme, kas parādījās Kristū, un tā kopība, kas veidojas tad, kad cilvēki viens otru dzird, tas viss mums ir jāredz, ja mēs gribam Dievu iepazīt. Dievs izpaužas visošajos trijos līmeņos. Un atkal tas ir viens un tas pats Dievs, Un mēs nerunājam par trim dažādām lietām. Dievs ir dabā, Dievs ir cilvēkā, Dievs ir sabiedrībā, visošajos līmeņos. Un līdz ar to es noslēdzu ar to, ar ko es iesāku. Vasaras svētki un trīsvienības mācība ir praktisks veids, kas mums dažādos veidos grib pateikt, lai kur tu skaties, lai kurā līmenī tu skaties, vienā vai otrā formātā Dievs ir klātesošs. Un tas ir meditācijas mērķis, draugi. Tas ir meditācijas mērķis. Meditācijas laikā, mēs šajā lūkšanas laikā, mēs mainam fokus, mainam uztveres no tā, kas saka, tagad Dieva nav šeit, vai manī nav, vai šajā sabiedrībā un kopībā nav. Un ja es viņu lūkšu, un ja tur es kaut ko dabūšu, tad viņš būs. Mēs mainam to fokusu. Un mēs saprotam, ka Dievs jau ir klāt. Un vienīgais, kur viņš var nebūt klāt, ir kā reize tajā, ka mēs varam nepamanīt viņu klātbūtni. Mēs varam paši būt noslēgti šai viņa klātbūtnē, caur to, ka mēs esam nevērīgi, akli un negribam vai nespējam to atzīt. Meditācijas brīdī, draugi, mēs mācamies praktizēt to, uz ko mums dažādos stēlos un dogmās un formulējumos rāda trīsvienības mācība. Dievs ir visur. Dievs ir visur. Dievs ir tā, ka tu skaties uz dabu un vienkārši piedzīvo mistiskā kārtā viņa klātbūtne. Starp citu, daži cilvēki kristieši jūtās ļoti nērti. Viņam liekas, ka tikai baznīcā vajag Dievu just. Viņi saka, jā, mācītāji, bet ziniet, kādreiz es tur tā aizēju tā mežā, dabā, tad es viņu jūtu, vai ne, un tur viņš ir klāt, un tad... Vai tas ir kristīgi, ja man tā, ka tas nav pagānisms kaut kāds un tā. Un tad jāsaka, ne, tas ir kristīgi, tas normāli, normāli. Normāli. Tas ir, kas ir Dievs, tas ir kristīgi, tas ir normāli. Jo būtu pat īstenībā slikti, ja tu viņu to neredzētu. Ja? Dievs ir radījis visu. Tēvs mīl visu. Ja? Bet mēs viņu redzam tur, kur mēs lasam Bībeli, tur, kur ir šis tu, un mēs tur lasam, un mēs runājam un strīdamies un domājam, kā tas tur ir jāsaprot, un viņš sacīja tā, aha, es dzirdēju tā, un tad mēs tur mēģinam ar to tu tikt skaidrībā. Dievs
ir arī mūsu vidū un mūsos manī. Arī tagad. Meditācija maina šo fokusu. Atvērt manas acis, lai es to redzētu, ka viņš ir šeit un tagad. Viņš ir klāt. Nu, lūk, un tāpēc, kā jau sacīju, ļoti skaists un mīļš laiks šobrīd mūsu baznīcas gadā, lai par šīm lietām domātu, un es domāju, ka par to jau vēl mēs varēsim dievkalpojumos un visu citur runāt tālāk, bet šajā brīdī likušu laikam punktu, un tikai vēlreiz jums atgādināšu, ka mēs egoisti topam pārvērst savu to, ka mēs atklājam dziļumus tajā brīdī, kurā mēs esam. Sevī, mūsu attiecībās, katrā mirklī, kas man ir. Es nepabeidzu to. Man lūkšana mainās no tā, ka man liekas, ka man ir jāievelk Dievs šeit, un tad viņš būs. Uz to, ka es saprotu, viņš te jau ir, es neesmu. Es neredzu. Es, diemžēl, vēl neticu. Un tad mēs vingrinamies šajā paļāvībā, šajā ticībā uz viņu klātbūt. Labi, draugi, vēl kāda iespēja jums uzdot kādus jautājumus un iebildumus un vispārējo. Īpaši traki ir tēma par inkluzivitāti, draugi, ne? To, ka baznīca jābūt inkluzīvai. Tas ir vispār kauns paliek, par to domājam. Bet tā nu tas, diemžēl, ir. Viņi ir ļoti ekskluzīvi, draugi, bet ziniet, kāpēc baznīca ir ekskluzīva? Tāpēc, ka tie, kam nepatīk inkluzivitāte, nenāk iekšā. Manam kolēģim Kasparam Simonovičam bija brīnišķīgs spēdiķis par jauno Jeruzalemi. Tā ir, kā viņš būtu viņu apskatījis. Un tur bija cits starpā, kad viņš bija staigājis, tad viņš bija konstatējis Jāņa atklāsmes grāmatā, ka Jeruzalemē ir vārti visādi. Un šie vārti saskaņā Jāņa atklāsmes grāmata ir vaļā pa dienu. Bet toties nakts tur vispār nav. Secinājums ir tātad, viņi visu laiku ir vaļā šie vārti. Un tai pašā laikā tiek sacīts, ka neviens, kas ir ļauns, ļaundars, ļauna darītājs, tur neienāks. Un tā visi sakals apverzē rokas. Jā, mums nav šķirstiņā, neviens netiks iekšā. Bet vārti vaļā. Un tad mēs saprotam pēkšņi, draugi, ka īstenībā tas lielākais izaicinājums ir mūsos. Dievs piedāvā mums dzīvi, kura ir ietveroša, kura ir inkluzīva, kur tā mīlestība dominē. Vienīgais veids, kā mēs paliekam ārpusē, ka mēs sakam, ko? Mēs neejam iekšā. Mēs neejam iekšā. Nevis tur ir durvis ciet, lūdzu, ielaidiet. Nē. Ko tur sēdēt pie viena galda ar šitiem? Nē. Es taču neiešu ar šitiem visiem tur sēdēt pie tā viena galda. Kas tas jocīgs esmu? Tas ir, kas mūs nelaiž iekšā. Mēs neieejam. Un te ir traģiski vārdi. Neviens tur neieies, kuram tas Bābels tornis ir mīļš, un kurš turpina būt akls un neredzēt Dievu visur. Viņš tur nevar ieiet, tāpēc, ka viņš neredz. Viņš saka, tas ir kaut kas jocīgs. Šitas nevar ilgi pastāvēt. Kur tad tu visi sēž pie viena galda? Tas nav uz ilgu laiku. Tā nevar būt. Bet, draugi, tā ir tā nākotnes vīzija. Un mums meditācijas laikā ir iespēja kaut ko no tā piedzīvot. Jo mēs, es varbūt, patiesa meditācija nav nekas cits. Nemeklējiet psihotiskas stāvokļus, nemeklējiet kaut kādas īpašas lietas. Patiesa meditācija ir patiesa šī mirkļa un sevis pieņemšana. Inkluzivitāte sāks ar sevis pieņemšanu. Ar šī mirkļa pieņemšanu. Atkal tās pašas tēmas, par kurām runājam. Un tad tu pieņem kaut ko mazliet vairāk. Un tad tu pieņem tos, kas ar tevi kopā meditē. Un tad tu pieņem varbūt arī vēl mazliet vairāk. Un vēl mazliet vairāk. Un vēl mazliet vairāk. Un beigās tu iemācies šo attieksmi katrā dzīves brīdī pieņem to, kas tevi ir. Tas nenozīmē, ka tu nedrīkst mainīt kaut ko. Tas nenozīmē, ka tu nedrīkst uzlabot kaut ko. Bet pat to darot, tu attiecies pret to lietu saudzīgi. Jo tu saproti, tas viss nāk no viena. Un tas esam mēs. Labi, kādi jautājumi, komentāri, iebildumi vēlreiz? Jā. Tīri tehniski, kā ir labāk? Ja mēs esam daudz cilvēku, vai meditēt ar skatienu uz centru? Un tā gribas paskatīties, ko tie citi dara.
Vai skatīties prom no centra uz sienu? Es jums teiktu tā, es būšu žēlsirdīgs. Ja kādam gribas sēdēt ar skatu pret sienu, droši to dariet, ir divas šīs tradīcijas, atkal līdzīgi kā ar acīm. Vai ciet vai vaļā, tieši tāpat arī šeit. Principā, jā, ja mūsu skatiens ļoti kavējās pie tā, ko tie citi dara, un tā kādreiz notiek, un mums jāsēž ar vaļā acīm, nu tad varbūt izdevīgāk ir sēdēt ar skatu pret sienu. Protams, nav īsti labi, ka mēs sēdētu gluži katrs uz savu pusi, bet es jums atļautu to darīt šajā gadījumā izņēmu kārtā, jo man, tad, kad mēs esam šādās kontemplācijas dienās, man patīk tas, ka mēs skatāmies uz centru. Mēs varam taisīt acis ciet, mēs varam skatīties metru sev priekšā uz zemes, un tad ar periferālo redzi kaut ko jūs redzēsiet, bet īstenībā nepārāk daudz. Līdz ar to mēs esam pietiekami lielā telpā, tas nav tā, ka mēs skatāmies viens otram virsū. Ja? Mēs esam pietiekami lielā telpā, līdz ar to tas fokus skatienis var tikt safokusēts, un tā atvērtība iepretī otram cilvēkam man liekas pietiekami svarīgs žests. Jo dzen budismus, piemēram, ļoti strikti pieprasa to, ka tu skaties uz dēļiem. Jo tu mācies to pirmo stadiju ļoti strikti ievērot, ka tu esi ciets un tu vari iztikt bez jebkā, un tas ir pietiekami svarīgi. Un tad pēc tam viņi plūstoši pāriet pie tās otrās stadijas, bet tas kristietība vienmēr ir vērsta uz to centru. Bet tas ir, protams, tagad es vienkārši piemeklēju attaisnojumu, bet man patīk skatīties uz centru, tāpēc es arī neliku jums griezties otrādi, jo mēs visi apsēdāmies uz centru un tā mēs arī turpinājām. Bet ja, teiksim, ja vadītājs aicina pagriezties pret sienu, es domāju, arī tā nav nekāda problēma, jo beigās ne jau tas, ka mēs tur fiziski skatāmies uz viens uz otru, nozīmē, ka mēs viens otru tur pieņemam, vai ne? Nē. Nu tā. Nu, tā kā bišķiņ vairāk viņi ir, jā. Un mēs arī svinēsim turpat tai pašā telpā vakarēdienu divkalpojumu, un es domāju, tad arī mēs sēdēsim tāpat uz centru un vēl mazliet tuvāk sanāksim. Bet es domāju, ka tā tie ir tādi vienkārši dažādi modeļi, kā to darīt. Jā, ļoti smags grēks. Grēks pret svēto garu, par kuru Jēzus saka tā, ka katru lietu, ko cilvēks grēko, viņam piedos, izņemot grēku pret svēto garu. Un atbilde ir ļoti vienkārša. Un varbūt mazliet jau ieskicējās tajā manā lekcijā, ko es vienmēr esmu priekš sevis atradis, kā tāda formula ir tāda lieta, ka jebkuru grēku, tātad, ko mēs saprotam ar grēku? Kaut kādu neizdarību, kaut kādu nolaidību, kaut kādu, varbūt, darbību, kuru vēlāk es nožēloju un saprotu, man to nevajadzētu darīt. Tas nāca par ļaunu kādam citam vai man vai Dievam. Ja es saku, jebkuru šādu darbību, jebkuru šādu epizodi ir iespējams piedot. Pat visbriesmīgākās epizodes, nu tādas, kuras negribas pat minēt. Nav tāda grēka, ko nevarētu piedot. Bet ir viens mirklis, kas cilvēku apdraud. Un tas, kas cilvēku apdraud, ir grēks pret svēto gardu. Un ļoti interesanti, jūs tā mazliet padomājat. Jūs zinat, ka grieķu valodā vārds grēks nozīmē hamartie. Tāds ir šis vārds. Un šī vārda tiešais tulkojums ir netrāpīt mērķi. Esat dzirdējuši šo skaidrumu, ne? Tātad, grēkot pret svēto garu nozīmē netrāpīt svētajā garā. Nebūt, citiem vārdiem sakot, svētajā garā. Grēks pret svēto garu ir vienīgais grēks, ko nevar piedot, bet no tā var atgriezties. Un to es gribētu ļoti uzsvērt. Tas ir divas dažādas lietas. Respektīvi, piemēram, nu, es atvainojos, mums katram pienāks dzīves pēdējā stunda. Droši vien mēs tur mēģināsim, ja mums būs iespējami laiks izsūdzēt kādus grēkus un tā tālāk un izlīgst ar cilvēkiem. Es jums garantēju, ka jūs nevarēsiet visu paspēt. Jūs nevarat visu atcerēties un tā tālāk. Mēs visi īstenībā dzīvojam no nepārtrauktas piedošanas. Bet, ja... Kas ir grēks pret svēto garu? Grēks pret svēto garu tika ļoti skaidri iezīmēts tajā Bībeles vietā. Proti, atnāca farizienu rakstu mācītāju un Jēzum teica, tu esi no vēlna. Un es domāju, oj, cik nepatīkam, zin kā, nu nepatīkam dzirdēt, ka tu esi no vēlna un Jēzus tur sadusmojās un tā. Nē. Tas, ko viņi saka, ir tas, ko mēs beidzām šeit, Jāņa atklāsmes grāmatu. Viņi saka, tā tava mācība,
ka visi cilvēki ir cilvēki. Nekam neder. Tā mūs pazudinās. Tā ir aplama. Tā nav. Tas ir no velna. Jo īstais Dievs mīl tikai tos, kas ir labi, svēti, patiesi, balti un tīri. Ja es saku, lūk, ja tu tā domā, tev neviens nevar palīdzēt, jo tu pats izmet sev ārā no tās kopības. Tāpēc tas ir grēks, kas nav piedošanas jautājums. Es jau tad tev piedodu. Es jau tad arī tādu cilvēku varu sacīt, nu jā, nu tu arī esi cilvēks, nu skaidrs, nu. Bet kamēr tas cilvēks nemaina savu domāšanu, neatgriežās no šī grēka, kamēr viņš nesaprot, ka viņam vajag tomēr tās attiecības ar tiem citiem, tamēr viņš paliek ārpusē. Un tas ir iemesls, kādēļ Bībele ir pilna ar zināmiem piedraudējumiem attiecībā uz elli un visādām briesmīgām lietām. Kaut gan, mēs varētu teikt, Dievs taču ir žēlsirdīgs, Dievs taču ir labs. Kā tad tā? Kāds tur velns, kāda tur elli? Bet tieši tā ir tā lieta. Dievs ir žēlsirdīgs. Viņš tevi pieņem. Bet viņš tev arī ir devis brīvību. Tādā ziņā, ka tu esi patstāvīga persona. Un ja tu šai inkluzivitātei, šai iekļaujošai mīlestībai pasaki nē, tad tu grēko pret garu, tu netrāpi vispār tajā lielajā vienotajā garā, tu netrāpi vispār Dieva valstībā. Un līdz ar to tu esi ārpus. Un tāpēc to nevar piedot. Jo tu nav ko, nu, ne, tur ir ko piedot, bet tas nav piedošanas jautājums, tas ir atgriešanas jautājums. Un šādā nozīmē Jēzum ir absolūta taisnība, ka viņš saka, uzmanieties no tā. Tik viegli ir palikt ārpusē, tikai tāpēc, ka tu negribi kādus tajā iekšpusē redzēt. Un ja tu esi pārāk aizņemts ar to, lai citus izfurņītu ārā no tās Dieva valstības, kad nesanāk tā, ka tu pats viņā netiec iekšā. Jo kamēr viņi nav ārā, es tur iekšā neiešu. Atceraties, vecākais dēls teica, kamēr tu te to jaunāko dēlu neizmetīs laukā, kurš te bija notriecis visu mūsu kopīgo mantu un tagad ir atgriezies, un nu tu tagad svīni, un nu tu tagad teļu kauj. Es iekšā neiešu. Un tā ir tā ģēdība. Nav piedošanas jautājums, tas ir attieksmes jautājums. Un tāpēc tas, kādā garā mēs dzīvojam un kādam garam mēs piederam, ir esenciāli svarīgi un nopietni.